Re! Viss ēters ir te! Un nu vēl kultūras aktualitātes. Rakstniecības un mūzikas muzejs radīs jaunu izglītības platformu Augsim muzejā. Tā veidot kā virtuāli dzīvojamā māja, kurā ir priekšnams, virtuva, viesistaba, darbistaba un pagrabstāvs. Izglītības platformā Augsim muzejā aicina ielūkoties visu ģimeni, un tā būs iespēja doties ceļojumā uz muzeju. Atklāsies arī muzeja ikdienā neredzamās aizkulises, un būs arī iespēja kopā radoši darboties. Stāsta žurnāliste Ilze Strenga. Skita bija skaņa poga. Ā, redz, ko. Tas ir čīkstoņa, kāds atvēra skapi. Šaks, liekas, kā tad šaks var skanēt, bet var. Nu, tas ir Anšla Veglīša šaks. Arī rakstniecības un mūzikas muzejs, kamēr vēl nav sagaidījis savu jauno mājvietu, ir dzīves. Šajā distancē piepildītajā laikā tapusi jauna izglītības programma – Augsim muzejā. Tur mēs stāstām, kā top muzeja pedagoģiskā nodarbība, mēs arī restaurātoru darbu parādīsim. Lielietas muzejs ir saprotamāks. Un otrs ir virtuvi tiešām gatavojam kopā, kur mēs skatāmies dažādās mūsu muzeja pārstāvētās nozarēs, rakstniecība, mūzika, kur parādās kādas nu, gastropoētiskas, teiksim tā, lietas, kuras mēs varam nu, tā mīļi pagatavot nobaudīšanai un pie reizes noklausīties, piemēram, Elgas Īgenbergas dziesmiņu par kartupeļu klimpām. Tas ir tāds kultūras vērtība un tāds sasaist ar mūsu mājas un ikdienas dzīvi. Katra no labas sadaļām atver kādu istabu un tur ir stāsts par muzeja priekšmetiem, tie atdzīvojas un ir papildināta noderīga informācija par savu izcelsmi un piederību. Ja nezinu, ko skatīties, bet kaut ko gribas, spied burju lampu un ļaujies, nezinu, katru dienu no rīta uzspied kaut kur burju lampu, skaties, kur tev dienu nes. Burju lampa ir dzenieka Jāņa Baltavs tēva darināta un reiz piedalījusies akcijās par Čaka ielas nosaukuma atgūšanu. Mākslinieks Rens Pētersons iztēlojas, kāda varētu izskatīties Augsim muzejā māja. Tik jāieklikšķina darbistabas sadaļā un zīmējums atveras. Latviešu mākslinieku radītos zīmējumus var izprintēt un arī izkrāsot. Te var atrast arī darba lapas un uzdevumus. Tā ir darbistaba un tad šeit ir tas radošais darbs, kurā apmeklētājam ir iespēja izmantot no mūsu puses jau sagatavotas krāsojumās lapas un darba lapas. Un krāsojumās lapas ir radījuši latviešu mākslinieki. Ļoti patīk šis. Elīnas Brasliņas krāsojumā lapa, subkontrabas trompete. Viesistabā mums ir orķestra skola, kur varbūt jauniešiem un bērniem būtu interesanti apgūt instrumentus, kādi orķestrī tiek spēlēti, un arī uzzināt vairāk par to instrumentu izcelsmi. Arī noklausīties, kā tas instruments skan. Čelista ļoti mīlīgi skan. Jaunā tīmekļa vietne Augsim muzejā papildināsies ar jaunu saturu, bet rudenī durvis vērs arī spēļu un bērniņu istabas. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.